Varbūt arī 5 stūris un 6 stūris. Nu, lielāks par 6 stūri atkal nevar būt, tāpēc, ka kubam ir cik staudnes? 6. 6 stūri dabūt un 5 stūri ir grūti. Varam mājās pafilozofēt, es negribu šobrīd. Varam konsultācijās par to parunāt, kam ir vai interesi. Ja, kā varētu dabūt 5 stūri vai 6 stūri? Diagonāls šķēlums. Kas ir kubam diagonāls šķēlums? Skaidrs, ka tas ir šķēlums. Tas ir šķēlums. Konats, kas iet cauri, nu tā kā nosaukumā ir diagonāli, kas iet cauri kuba diagonāli. Un vēl viens nosacījums. Es te varbūt padzēsīšu nost. Lai man netraucē. Ja es apzīmēju A, B, C, D, A1, B1, C1, D1, ja, tad, nu, piemēram, kuba diagonāli man ir, piemēram, B1, D, bet mēs īstenībā caur šo, caur, atceramies to, ka caur taisni iet bezgalīgi daudz plaknes. Tad tas nav viena konkrēta. Šeit vēl klāt nāk, ka tas šķēlums iet caur kuba diagonāli un sānu šķautni. Un sānu šķautni. Nu, protams, ka tā nav sānu šķautni AA1, jo AA1 un B1D būtu šķērsas, ja viņas neatrodas vienā plaknē. Bet nu, šajā gadījumā, piemēram, ar B1D, tā sāna šķautne te pat ir divi varianti, vai no D1D vai ar B1B. Ja tās atrodas vienā plaknē. Nu, es tā arī ierakstīšu iepiņās, piemēram, A, C. Nē, tā kā man ir B, tad B, B1, D1, D. Ja manā zīmējumā. B, B1, D1, D. Labi, piemērs. Piemērs un tad divi uzdevumi. Un tad es ticamāk, es uztaisīšu sev pauzīti. Piemērs sekojoši. Tetrēdrs MABC. Tad te skaidrs, ka ABC būs pamats un M būs virsotnīt. Ja? Šķelts ar pamatam paralēlu plakni. Tā. Šitie laikam abi divi man ir izbeigušies, paņemšu jaunu. Šķelts ar pamatam paralēlu plakni komats, kas novilkta, komats, kas novilkta caur, kas novilkta caur šķautnes AM, šķautnes AM punktu D. Aprēķināt. S pamatam ABC, ja šķēluma laukums ir 60,75 kvadrātcentimetri un AD pret DM attiecas kā 1 pret 3. 1 pret 3. Tā, un pēc tam mēs rēķināsim vēl
6.35 es jau uzrakstīšu un 6.38. Divus vēl. Bet sāksim ar šo piemēru. Nu, varbūt uzzīmēsim zīmējumu, lai tas mums ir vienāds, un tad es dzēsīšu, un jūs varēsiet turpināt. Tad zīmējumu tetraedru ABC pamatā. ABC pamatā. Un kaut kur M virsotnīte. ABC pamatā. Un M virsot. Atceramies to, ka viss tur ir regulārs. Ja? Tad regulāri trīs stūri, viss smals vienādas, viss. Šķelts ar pamatam paralēlu plakni, tad paralēli iet ABC kaut kāds šķelums, un kas novilk caur šķeltnes AM punktu D, bet tas nosacījums to, ka AD ir viens, un DM ir trīs. Tad šeit ir trīs reiz mazāk kaut kur šeit sanāk, man tas D laikam. Nu, un tad, attiecīgi, te tas šķēlums, tā ar viņš te aiziet, kaut kas šitāds. Varbūt apzīmēsim arī uzreiz tad ar E un F tos punktus, lai mums ir šķēluma punkti. Ja. Tā, un tagad gan, kamēr es padzēšu, padomājam paši, ko mēs tur varam izdarīt. Nu, tātad dotais mums ir, kas dots mums ir, ka tas šķēluma plakne ir paralēla pamatam, tad arī tas tie trīsstūri savā starpā ir paralēli. Trīsstūris ABC ir paralēls ar trīsstūru, trīsstūri DEF. Tas ir no dotā. Nu, kas nozīmē, ka māla DE ir paralēla AB, māla BC ir paralēla ar EC, māla AC paralēla ar DF, un kas nozīmē, ka īstenībā šie trīs stūriši, tā kā mums kaut kas bija līdzīgs jau iepriekšējā manā filmēšanas reizē, mums ir divas paralēlas malas, kuras krusto trešā taisne, tātad šeit mums ir vienādi leņķi, šeit mums ir vienādi leņķi, tātad šitie trīs stūri ir līdzīgi. Un šitas ir kopīgais leņķis, tātad trīs stūris attiecīgi AMB. AMB ir līdzīgs ar DME. Tā, kas mums vēl te ir? Mums ir tā attiecība, vai ne? Nu, tātad šis mums būs x, šis būs 3x. Tātad mēs te varam taisīt attiecību. Tā kā mums vajadzēs šķēlumu laukumu, mums principā vajag, nevis šķēlumu laukumu, mums vajag paši pamata laukumu, ja, bet lai aprēķinātu regulāru trīsu laukumu, mums principā vajag vienu malu, ja, malas garumu. Tad iepīsim noteikti AB un attiecīgi DE, nu attiecīgi šīs malas. Ja. Tad AB pret DE, AB pret DE, jeb garā mala mums ir proporcionāli šitai ten, kas ir 4x dalīts uz DE, tātad DM jeb 3x, kas ir 4 trešdaļas. Labi. Tā, mēs jau tad izrunājam, ka tā kā šitās malas ir
paralēlas, tad tā kā AB paralēlas DE, BC paralēlas EF un CA paralēlas FD, tad īstenībā mums būs sakojoši, tad leņķis A tad tas, ko es mēģināšu tagad pamatot, es mēģināšu pamatot, ka īstenībā tas pamata trīsstūrs un arī tas šķēluma trīsstūrs, ka viņi īstenībā ir līdzīgi. Pēc zīmēm izskatās, vai ne? Un pēc loģikas arī, bet mēģināsim to pamatot. Tad mums vajag, lai visi leņķi ir vienādi, vai ne? Līdzīgiem trīsstūriem pietiek, ka visi leņķi. Tad pamata leņķis A ir vienāds ar leņķi D. Un tagad padomāsim no kura. A. Jo mums bija šodienas manas filmētajā snodarbībās. Mums bija pašā sākumā. Šodien salīdzinoši sākumā. Jā, gandrīz pašā sākumā. Kur mums bija par vienādi vērstiem, pretēji vērstiem. Un mums bija tāds apgalvojums. Tad apgalvojums bija sekojuši, ka leņķi ar vienādi vērstām malām ir vienādi. Bet ko nozīmē leņķi ar vienādi vērstām malām? Tas nozīmē, ka attiecīgās malas bija paralēlas. Atcerieties, es zīmēju tādu zīmēju. Man te bija kaut kur O. Šita bija, tad man bija O'. O1. Šitā mala paralēla šitai, šitā mala paralēla šitai. Un tad mums teica, ka pēc no apgalvojuma, ka šitie leņķi ir vienādi. Nu, bet šī AB ir paralēla DE. AC ir paralēla DF, tātad leņķis A pie šitas leņķītes ir vienāds ar šito leņķīti. Leņķis A vienāds leņķi D. Analogi var dabūt, ka leņķis B ir vienāds ar leņķi E un leņķis C ir vienāds ar leņķi F. Tātad pamata trīsstūris ABC ir līdzīgs ar trīsstūri DEF. Ir vienāds, ir līdzīgs ar trīsstūri DEF. Un tagad mēs kādu laicību neesam izmantojuši, bet mēs izmantosim formulu lapas, kas grib mēģināt saprast, nospiest pauzi un padomāt, kāpēc mums vajag formulu lapas, bet es turpināšu. Jo nu, līdzīgi trīsstūri, tad meklējam sadaļu līdzīgi trīsstūri. Un tur ir tāda laukuma, es rakstīšu T. Ka ja mums ir līdzīgi trīsstūri, tad es rakstīšu S, A, B, C un manā gadījumā S, ja formula lapā ir A1, B1, C1, tad manā gadījumā D, E, F ir vienāds ar K kvadratā. Nu, kur K ir līdzības koeficients. Šis ir tas K. AB pret DE malu attiecību. Malu attiecību, malu garuma attiecības koeficients. Kas mūsu gadījumā ir 4 trešdaļas. Tātad laukumi attieksies kā 4 trešdaļas kvadratā, jeb 16 devītdaļas. Bet, kas mums ir zināms? Mums ir zināms šķēluma laukums, tad mums ir zināms šis. Nu, tātad atliek sareizināt par diagonāli. 9 SABC ir vienāds ar 16 reiz, nu, 60,75, bet, ja nemaldos, tur sareizinot mums smuki sanāca. Paņemšu kalkulātoru. Pum, pum, pum. 16 reiz 60 0,75 ir 972 un SABC ir 972 dalīts uz 9 un to es pat varu galvā 108. Kas mums sanāk centimetri kvadratā? Kas arī bija jāatrod? Kas arī bija jāatrod? Labi?
padzeršos, jūs jau varat skatīt, kas ir 6,35. Seši bija par kubu kaut kas, un 6,38 kaut kas par tetraedru, ja nemaldos es ņēmu tā. Ja. 6,35. Kuba visu skalnu laukumu summa ir 216. 6,35. Kuba visu skaudņu, laukumu summa. Vajadzētu būt tā, visu skaudņu laukumu summa ir 216. Un jāapreikni ir kuba šķautnes garuma. Tātad idejiski, 6 skaudnes ir 216, kas tur bija kubika. Nē, kvadrāti centimetri. Mums jāpētina kuba šķautnes garuma. A, principā. Jo kubam visas malas ir visas šķautnes ir vienādas. Jā, nu tad arī visas skaudnes ir vienādas. Vai ne? Tātad vienas skaudnes laukums ir 216 dalīts uz 6. 180 būs 30. Un paliek 36 dalīts 6 uz 6. Tātad vienai skaudnei laukums ir 36, bet skaudnes laukums ir mala reiz mala. Ir A